Re, viss ēters ir te! Savukārt veselības ministrija rosina samazināt pievienotās vērtības nodokli medikamentiem. Pašlaik PVN zālēm ir 12% un ministrija rosina to samazināt līdz 5%. Aprēķini rāda, ka šāds lēmums ietekmētu valsts budžetu par gandrīz 30 miljoniem eiro. Taču lēmuma galīga pieņemšana būs nākamā saimes sasaukuma rokās. Par to plašāk Zanda Ozola Balode. Priekšvēlēšanu laikā veselības ministrs nācis klajā ar priekšlikumu samazināt pievienotās vērtības nodokli medikamentiem. Ministrs norāda, ka Latvija ir to Eiropas Savienības valstu vidū, kurai veselības aprūpes budžets ir viens no zemākajiem, un arī iedzīvotāju pirktspēja ir salīdzinoši zema. Ņemot vērā to, ka zāles ir nepieciešamas pamatā cilvēkiem, kas ir no sociāli neaizsargātākām sabiedrības grupām, kur slimo, kuriem ir zemāks ienākuma līmenis, tad šis te zāļu pieejamība Latvijā ir salīdzinoši ierobežota. Lai mazāk aizsargātajai iedzīvotāju daļai būtu lielākas iespējas iegādāties zāles, ministrija rosina samazināt PVN, jeb pievienotās vērtības nodokli medikamentiem no pašreizējiem 12% uz 5%. Aprēķini rāda, ka pirms 2 gadiem, jeb 2020. Gadā, PVN samazinājums piedāvātajā apmērā ienākumus valsts budžetā būtu samazinājis par nepilniem 28,9 miljoniem eiro. Finanšu ministrijā savukārt norāda, ka šādu priekšlikumu sāks izvērtēt tik līdz tādu saņems. Pēc arī tāda kvalitatīvāka izvērtējuma viss nonāks pie jau jaunas valdības, un jauna valdība attiecīgi varētu lemt par šo priekšlikumu. Finanšu ministrijā norāda, ka šādiem priekšlikumiem tiek vērtēta gan ietekme uz nodokļu ieņēmumiem, gan ietekme uz sociāli vismazāk aizsargātajām grupām, gan iedzīvotāju pirktspēja. Zanda Ozola Balodainis Kupčs, Latvijas televīzija.